Hush, hush, hush. Irgendwie ein Schwanz kann man nicht. Šeit nav bijuši, bet nav bijuši manos pasākumos, jo tas, kas bija arī tad, kad bija lielā talka, tas bija tāds, nu, es tikai tā kaut ko paziedāšu, bet es domāju, ka to es tikai pēc tam, bet mēs varētu vienkārši, tā kā es nezinu, mēs varētu balsu vai kā, ir notiekās pirmo dziesmu. Un tā dziesma sajā ir Bramiņa augstajā kalnā, un tā kā mums ir tēma par... Kas tas ir šitas augunsa? Vispār tā kā tādi. Šamanistiska tēma par trijām pasaulēm, tad šis tēma pasaules punkts ir tas, kas savieno visas trīs pasaules ap pazemi, vidus zemi, es klausās kā gracem pavāniekā, bet nu tā es nesaucu, un jo vidus zeme, tad es klausās ap kaut šādā oknos, tas ir kā līdz tā vidus zeme. Vidus zeme, jā. Nu jā, un augšu zeme. Tātad debesu, pazemes un šīs pašas pasaules līmeņi, patiesībā viņi ir ļoti, ļoti daudz atkarībā, no kuriem, kur mēs atrodamies, tad arī kas mums ir uz augšu un kas uz leju, bet ne, tad tāda tā pasaules kārtība, tikai tiek uzskatīts, ka ir. Un kā tad šī būs tā viesma par pasaules koku, kas apvieno visas trīs pasaules. Ļoti garš tā kā piedziedājums, kurā, bet ja jūs nezināt šo dziesmu, jūs noteikti varat pievienoties, jo jūs viņš iet uz ziņķi, ziņķi, un dziesmu sastāv vēl, ka tas nepiedziedājums. Sajoja brāmaņi to, tarī to, Tā rota atskrie
Labvakar! Kuri tu rodās? Kad tu tur ieraudzēji? Tu pa dārzu ņēmies? Nu, jā, nu. Kā aizraujās, tu nepaskatījies tik pulkstens, un pēc tam tur makšķeļi atstāja upē, tev vajadzēja savu. Uz palēnā. Es tev. Te varēs redzēt? Jā, jā. Kas tur nāks vai nenāks? Lielu lietu, bet tie ir fēni, vai ne? Nu, rīt kas tur nāks vai nenāks tie, kas tur stāv? Nāks, nāks. Kur viņi liks? Tur aizpļākāši. Jā, jau uzvildīsies. Labi, es domāju, ka nevar gaidīt duži. Tad, kad ir gaidīt jau stundi, tad man liekas, ka ir tiek daudz, bet mums ir tiešām gaidīt stundi. Jā, jā, cīt, jā. Es domāju, ka vienkārši. Jā, diet tikai. Ir dienas. Es esmu Līga, vadu šeit viedāšanās. Varbūt kāds nezinu, ka šeit to vadīsim tā. Tātad, manā sadziedāšanās parasti es cenšos atrast kādu tēmu. Kaut kādu, nu, lai nav tāds mīksls, un tā mēs mēram noskaņojamies kaut ko vienu. Un šī ir tieši tēma par dabas gariem, par vispār par garu pasauli, par trijām pasaulēm. Un šeit sanāks tāds mazs ceļojums, vispirms mēs iesim uz leju, pēc tā mēs iesim uz augšu. Un pie katras dziesmas arī pastāstīšu, piemēram, kā mēs varam šo dziesmu tieši kaut kādā tādā šamaniskā veidā izprast. Un tā īsti nebūs kāda lekcija, tikai tāda kaut kāda būtu atslēgas vārdi. Un šie dziedāšanas uzskatu vairāk par meditāciju, par garīgu praksi, nevis tā kā mēs vienkārši atnākam un dziedam. Tādēļ katrs ir aicināts daisīt ciet acis, ja vēlaties, nekas nav obligāti. Arī vēlams iztaisnot muguru, būt stalpiem kā pasaules kokam, savādāk mums enerģija nekūdīs tā kā tam būtu jābūt. Un šīs visas ir lielākoties arī savā veidā dziedinošas tiesnes. Un tā kā tas ir brīdis tā kā kaut kāda gara pasaulē, tā kā tādā redzēs sodien, es teicu, ka viņš būs. Un tikko es viņus jau satvainoju. Varbūt tur kādi jautājumi kādam, es nezinu par mani, ko es daru vai kāpēc mēs tiesības vadīt šādi pasākumu. Jā, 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 lūdzu, pastāstiet mums. Nē, ko tieši. Nu, to iesaka, visu to, visu to. Nodar, kā jūs nodarbojaties? Nu, teiksim, mana praksa ir ļoti plaša. Es vadu dažādi veidi, gan pasākumus, gan kursus un seminārus. Teiksim, nu, nav man vēl tāda 50 gadus ilga praksa, kā varbūt kādam citam. Bet, nu, nodarbojas ar dažādām diezgan lietām. Man ir sava, teiksim, tāda kā dombieta kopa, un mums ir arī tāda, nu, to sauc par dzīvos mums tāda mums ir kopa, kur rekur man arī ir divi biedri, koks un mētra, ja būs vārda. Un, lielākoties nodarbojamies ar dažādām ar pagānisko pasaules uzskatu saistītām lietām. Svinam gadu ratas vārtas, daudz, daudz dziedam dainas. Kāda konkrētāka jautājums, tikai es nezinu, ko tieši stāstīt. Un kurā vietā parasti jūs var satikt? Nav konkrētas vietas, mēs parasti svinām pie kāda mājās, vai arī piemēram kaut kāds jāņus, vai kaut ko tādu tā kā izbraucienos kaut kur. Katrā kaut kur citur, mēs nav tāds konkrētas vietas. Mūsu, ka viss notiek Rīgā vai Langstumā. Tā. Nav tāds vietas, kā piemēram šeit ir tā kā tāds centriņš kaut kādai sabiedrībai un tādas tā pasākumi drīzumā varētu notikt Rijēkapilī, uz kuriem es taisos pārcelties. Tur ir tik labi, jā? Nu, tur bija izdevīgs piedāvājums vienkārši. Nebija tā, ka speciāli izvēlētos tieši Jēkapilī.
bet jāsaka, man pagaidām pilsētu patīk. Tu nebija tā meitene, kas mēbeles meklēja? Jā. Ā, kaut ko es atceros no šādās. Nu, jā, bez, tā, nu, tā māja ir bez, nu, ar dažām mēbelēm, lai būtu ļoti godīgi, bet nu, ļoti dažām mēbelēm. Tā, bet jau milzīgi izdevumi, kaut kā tur man kanalizācija, ne ūdens, nekas un tā, tad vienkārši vēl mēbeles tāds apiekt ir tāda ļoti problemātiski, bet mēs tiek patāks. Labi, vēl kas, vai mēs varam ķerties pārts? Pasākumu, par, es nezinu. Tā kā vārdas, jā, bet tas ir par ko cilvēku mēdz, īstenībā, Dažas ļoti labi saprot, kāpēc es nedodu priekšā vārdus, bet atļaujos pat lasīt no lapiņas. Kāpēc es pat atļaujos, kā zinu tās dietnes, bet man tā, ka šoreiz pirmo reizi pasākumā spēlēju bungas. Es viņas esmu spēlējis ilgu laiku, bet tas ir pirmais publiskais pasākums ar bungām. Man ir tā, ka brīžiem man, nu, atzīvis, tas vēl neesmu tāds bungu eksperts. Man vienkārši priekšu uzkarās vārdus, vairs neatceros, un tad es labāk, ka vismaz vienam šeit ir jāzina tie vārdi. Nu, ja, nu. Tāpēc labāk, es lieku lapiņu. Tāds ir domāts, ka var bēst ciet acis, var meditēt, klausīties ir ausīm, neausīm, bet informācija ir acīm, kā mēs esam parasti pieraduši vienmēr, cik tur bija 80% cik mēs vienmēr uzņemam ar acīm, bet šoreiz aicinu pieslēgties ausīm un darīt tā, kā mūsu senči darīja, mācījās dziesmas tieši kopā dziedot, dziesmas lielkoties ir uz atkārtojumiem, tādai var pievienoties, jo jūs ir daimas, kā arī manis atcerētās dziesmas un viss ir vai nu daļēji, vai lielākā daļa viss ir uz atkārtēm, tādēļ es domāju, ka es nebeidu varu pievienoties. Un šis nav koncerts, jums jau nav jāvar skaisti dziedāt. Vienkārši dziediet tā, kā jūs dziediet, lai notiek procesi, tas ir, es nevienam neteikšu, ko jai prom, ka nemāc dziedāt, vai kaut kā. Jūs nevēlaties apsēsties aplī? Ir labi, stāvēt. Labi, krūt. Vārdas... Tāpat jādzīt. Iet atradīsim. Nē, stāvēt, ja dzied, tad stāvēt. Man tā vietā. Bet tad dziedi tikai. Ja kādam ir, tad Ja zināsim vārdu, dziedāsim. Iet uz atkārtojumiem. Atkārtojumu dziedāšu. Tās arī ir domāts. Gan es nevajag kautēties, un tu kaut kas sajūpa, ja tas ir. Jo šis nav koncerts, vēlreiz atkārtoju. Labi. Tad mēs ceram tā vienu dziesmu, mēs jau nodziedājām. Tā kā, tad vēl viss nebija sanākuši, jo sanāca ļoti ilgi gaidīt, bet nu, tas bija tā iesaldīšanās. Tātad nākamā dziesma būs, ko ļoti labi dziedāt, tā kā pirmo reizi ir kādā vietā, piemēram, veikt kādu pasākumu. Tā ir tā kā dabas veltīšanas dziesma, svētīšanas dziesma, kurā mēs tā kā sakam, mēs šeit esam atnākuši ar labiem nolūkiem, un mēs ļoti vēlamies ar jums visiem, kas jūs šeit esat draudzēties, jo, protams, visa daba ir dzīva, viss mūsos klausās, vai kur mums dzied līdzi, vai drīzāk mēs dziedam viņiem. Tā kā, tas ir, tā ir tāda, nu, tāds, nu, tā ir tā ir tā, viņai ir drusiņa sarežģīta melodija, bet es pārējais dziesmu centos izvēlēties vai zināmākas vai vienkārši. Tātad, nospīmēmies uz to, ka mēs dāvājam savu mīlestību, savas labās domas visam, kas šeit mums rāk. Saulē savu puru veda, saulē savu puru veda, puru veda, sīlā manu pušķodama, pušķodam. Sīlā manu pušķodama, pušķodam. Liepa ir
neesat pat nekad dzirdējuši, tad tā kā tajā brīdī, kad es nodziedu vienu, jūs varat, kā sākt šādas dziesmas dziedāt, ir sākt pie sevis klusiņām skaitīt, kaut vai vienas nocotas vārdus. Tā kā es dziedu. Jau viņam izīdautiņas. Un tad jūs zināt, līdz atkārtosies vēlreiz. Vienkārši pie sevis. Kaut vai tā, jā? Vienkārši, lai jums... Viņš aiziet vienu, bet viņš ir kundiskā. To melodiju. Kādā vidē jūs viņa aizies? Viņai nav jābūt ļoti precīzai. Un tādā jūs reizi... Tu jau zini, ka pilnīgi pareizai, jā? Es vienkārši procesu, kādā jūs viņa tā. Es ir tu mūdens tur mūdens, atceramies. Tas čelsojas. Jā. Jā, viņš saimnieks ir. Labi. Skaidrs tas tas ir. Tā tad nākamajai dziesmai vajadzētu būt zināmākai. Man ir arī tāds jautājums, tā ir Rāmi Taka Rūnavots. Tad jūs zinat šīs dziesmas autori, kāds es vienmēr to jautāju, jo es nezinu. Tāpēc, ka tā acīm redzam nav tautas dziesma, par kādu viņu tiek uzskatīt. Un vienkārši man ir jautājums, tiešām kāds nezinu. Jo tādēļ, ka es zinu, ka ir tā laikam no spēka dziesmu krājumi, viņa ir tāda Rāmi, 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 Rāmi. Un par to es dzirdēju, tās ir Tainas Tobas dziesma. Bet kām ir šī runa, lai tas ir tāda interesanti. Neviens nezinu. Visiem es jautāju, ka neviens tas. Es neesmu atradusi neko. Nezinu. Es neesmu likusi pie tādu jautājumu. Ne, laikam esmu kaut kur, bet tur es atbildu nesmu. Vienkārši man ir interesanti. Nu, tāpēc, ka nu, viņa pēc savas uzmanības pilnīgi noteikti nav tautas dziesmu. Bet, nu, dziesma ir ļoti skaista, man ļoti patīk. Un tas, kas ir no spēka dziesmām, to parasti arī cilvēki šobrīd vairāk zina. Nu, es ceru, ka arī šeit. Tātad, šī ir dziesma, kurā mēs ejam uz leju, uz pazemes pasauli, pie senču gariem, pie dažādiem pazemes gariem. Droši vien dažādi tur var mājot četri vairāk kā par senču gariem, par visām tradīcijām, visu to mantojumu, kas mums ir un ko mēs varam tā kā saņemt no viņiem. Nu, tā, nu, teikt, es izpoju šo dziesmu, bet, nu, laiks, nu, diezgan skaidrs ir par to. Tātad šobrīd tam noskanāties. Nu, dažiem patīk plaukstas turēt uz leju vai, es nezinu, kājas tā vairāk piespiest pie zemes, bet, nu, tas ir tikai tāds. Tātad noskanāties uz pazemes pasauli vispirms. Rāmi Taka Rūnavots, Rāmi Taka Rūnavots, Zempelēkā akmentiņa, Zempelēkā akmentiņa, es pacelu akmentiņu, es pacelu akmentiņu. Baltas sakšas, sārtas jostas, trejos.
kā nosauc dziesmu. Viņai ir klasiski buram vārdu šitā. Tas ir tāda no apmēram. Es domāju, ka tev nav sakurēt no viņa ceļņa. Varētu būt, es, man viņa vienkārši neizklausās. Man liekas, viņa ir balstīta ļoti dziļi tajās zināšanās, kādas ir daudzsiesmes, bet es pat nevaru laikam pateikt, kas konkrēt. Man liekas, tas arī vairākiem cilvēkiem, kur ir sakrīt. Tur var uzmēst vēl kaut ko. Salikt tā, ka laikas mēs ar tiem buram vārdiem tā ir, kad viņam ir tas sākums, kad viņam ir apturēšanas, tad vēlāk šie vainadziņi, kas ir nu, tā stīpa vai gredzens, vai tā arī ir ieiešana. Vēsturē vai pagātnē, tas nu, kaut kāds uzlikts ir, kaut kāds kaitējums. Tā pazemi ja būtu ir arī pagātnē. Un viņi, kad veido šos buram vārdi tā, tās formulas, viņi ne tikai viņiem vajag gan izdiedināt, gan nostiprināt. Mm-hmm. Varbūt tad vismaz viena tālā. Kaut gan tie buram vārds varbūt tur arī sacer tās vārdotājas, tā kā viņi paņēmis, bet tā līdz iesim tā. Tagad jau ir. Un tagad būs. Par kuru dziesmu iet runa? To, ko mēs tikai dziedājām. Rāmi tek runavots? Tā ir buram vārdi, ja? Tiešām? Ko mēs tur... Viņām ir vairāk tās. Ko mēs tur tagad esam nobūruši? Mēs apturam tās. Nu jā. Lai top. Labi, tad mēs redzētu tālāk ar ļoti, ļoti zinomu dziesmu. Tas ir tumši nakti zaļa zāle, kur es dziedu tā kā senākas viņu dziedāju. Tagad ir dažādas, ļoti, nu es zinu arī daudz dažādas variācijas, bet šī ir mīļākā variācija, kurai arī es esmu vākus klāt pantiņus mazliet pagarinot nu, no dažādām versijām. Piemēram, ka cilvēki zina to pašu dziesmu, bet viņam ir vēl kaut kāds pantiņš klāt, un tagad senāk drusciņu garāk tā dziesma. Tātad. Tumši nakti zaļa zāle, kas? Šeit šo dziesmu es saskatu, ka tā ir savā veidā dziesma par uzticību vispār. Uzticība sev, uzticība pasaulē, uzticēšanās. Tas ir arī par dažādiem spēkiem, kuri iespējams ir nevis naidīgi, bet varbūt pirms kādu pārbaudījumu vai varbūt tās vienkārši kaut kādi citādāki, nekā varbūt mēs sagaidām pirmajā brīdī. Tad nu tas kubliņš pazūd, un es viņu vajag tā mierīgā ceļā dabūt atpakaļ. Kas pazūd? Kumeliņš. Kumeliņš, jā, jā. Nu, ar to vēru kumeliņš vispār ļoti dažādas lietas var noteikti no jābūtas arī zirga. Bet tas varbūt arī vispārēji cilvēkam spēks kaut ko izdarīt. Nu, jā. Zirgs ir senāk, kas bija, tad ja nebija zirga, tu nevarēja neko tikt, nevarēja apkart savu lauku, un tas bija spēks, simbols, tādēļ mums arī iegājies. Nu, viņam ir vēl kaut kāds dažādas nezīmes. Mēs šajā dziesmā es to saskatām, bet es jums tikai dalos, jums nav jāsas, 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 tā kā es tātad ir par kaut kādiem iespējams. Ja vēlas, var uzskatīt arī par kaut kādiem spēkiem, kā, piemēram, man tas izklausās pēc vadātāja. Man, piemēram, vienas dzīvē ir bijis tāds vadātājs, kas iegāja mežā. Un man likās, ka es visu laiku eju taisni, un es izgāju tur, kur siegāju. Pēc tam to taciņu bija ļoti daudz. Es varēju iziet nu, tajā pašā pusē, bet es mazu blakus taciņā, bet es izgāju tieši tur. Un tad es pateicu, ka atvainojot šausmīgi gāžu lietas, un es vairs nevaru. Un man patīk jūs joks, tas bija ļoti smieklīgi, bet lūdzu, varētu tagad. Un tad es gāju tāpat, un es izgāju taisni tur, kur man vajag. Un man tas kaut kā asociējās ar kaut ko tādu. Nevis ļaunu, bet nu, viņš varbūt grib paspēlēties ar tevi. Nu jā. Ja viņš sadusmojās, tad viņš gan var tādiem
arī viņiem patīk, ka tu neapvainojies un saproti. Dažādas kultūrās pravadīt vadātāju, tā kā vairāk balkājums, un dzirdēt, ka tieši jālamājas, un jo rupjāks viņu nolamā, jo labāk. Un tas pats arī ar mājas gariņiem, tā kā kaut kādos dažos mītos. Es neesmu mēģinājusi tā no grēka tālāk, bet vienkārši dzirdēt. Latviešu gariņš to nesapratīs. Baltieviem citādā gariņa. Man tādā ziņā likās tie gariņi vienkārši mani jokojās. Un, ja es apvainošos un slamāšu, tad es vēl vispār būtu no tā mēs tikai neizstāvu. Varbūt vien ļoti īsti piebildu. Man kā nekā ir 42 gadi, ja, kad savā dzīvē es redzēju ļoti neparasts cilvēks. Ja, tā sakot, tiešām man piemēr kaut kādu spējas. Un ļoti daudz tādu brīnumu, ja, tā sakot, kas ir bez komentāru, bet ir redzēts cilvēku, tā sakot, ka visa šit nav spējām, ir redzēts. Ir redzēts. Klausīties, kā es dziedu, jo savādāk, ja katrs dziedās savu variāciju, būs mazliet ķūpas, kā dažreiz ir zināmām dziesmām, kurām vienalga pastāv variācijas. Tumša vakte zaļā zālē, laukā. Mēs varam tā kā
Vienkārši palūgt šai pasaulē sniegt mums svētību, lai pēc tam mums būtu vieglāk kāpt uz augšu. Šī ir šai dziesmai, man liekas, bungas nepiestāv, nu, bet kādam liekas, ka piestāv, bet mums kaut ko kaut kā nepatīk. Tā ir neba lielas lietas dēļ. Šī dziesma ir arī par to, kā nāk dvēsele no augšas un nolaižās, bet tas nav jāsaprot tieši, nu, tik burtiski tādai, kā ļoti bieži dainās arī pēc līga, viņa nevienmēr ir līga, viņa, nu, ir dažādi simboli, kas zem tās lēpjas. Un šeit tas ir vispārēji debesu svētība, kas nāk no augšas pie mūsu lēga. Un visus kafē dūkt vai kaut kā piedalīties tajā. Jā, tūcam. Nu, kaut vai var, nu, tā vardītis. Piedūkt. Piedūkt klāt. Skaties, tev dzirkstās lido visu. Tā tad neba lielas lietas dēļ. Šī arī ir dziesma, kur ir daudz pieminēts sudraps tādēļ. Man vismaz parasti patīk iztēloties. Tā kā, nezinu, sudrapa gaismu nāk. Tā ir mana tāda meditācija. Kā jums? Neba lielas lietas dēļi, pulciņš jājā balēliņu, pulciņš jājā balēliņu, balēliņ. Sīkā mazā dvēselītē, Baltājā sīvīl lai nesi, Baltājā sīvīl lai nesi, Vīl lai nes. Jūs ļotiņi nezināti, Kur pādītē radījāsi, Kur pādītē radījāsi, radījāsi. Debesu nolaidāsi ar sudraba ķēdī tevi, ar sudraba ķēdī tevi, ķēdī tev. Ar sudraba ķēdī tevi, iek sudraba šupulīša, iek sudraba šupulīša, šupulīš. Neba lielas lietas dēļi, pulciņš jājā balēliņu, pulciņš jājā balēliņu, balēliņ. Sīkā mazā dvēselītē, Baltājā sīvīl lai nesi, Baltājā sīvīl lai nesi, vīl lai nes. Jūs ļotiņi nezināti, kur pādītē radījāsi, kur pādītē radījāsi, radījāsi. Ar sudraba ķēdī tevi, ar sudraba ķēdī tevi, ķēdī tev. Ar sudraba ķēdī tevi, iek sudraba šupulīša, iek sudraba šupulīša, enerģijas viņa. Mēs varētu nodziedāt tā kā arī tādu
dziesma, kas ir par mēnesi un sudraba enerģiju. Tā var būt gaišredzīgā, attīrošā, svētījošā enerģija. Es var skatīties dažādi. Bet katrā ziņā saule un mēnesis ir divi tie debesu ķermeņi, kas mums tiešām ietekmē ļoti, ļoti nopietni, bet neņemot vērā kaut kādu astroloģiju vai ko, bet tas ir tāds, kas ir saskaņoties ar šīm divām enerģijām, ir ļoti, ļoti svarīgi. Un šī būs manis sacerēta dziesma, kurai arī man, manuprāt, nepiestāv bungas. Tā arī viņu vienkārši sauc sutrapa dziesma. Es jau dziesmas parasti saceru radniecīgi dainu valodai apmēram tā, bet nu, es arī izmantoju simbolus tā, tā melodija arī ir manis izdomāta. Tātad tas ir par to, kā mēs piesaucam mēnesi un mēnesi spēku un par to, kā mēnesi mums atbild un dāvā kaut kādu enerģiju. Viņai ir mazliet pasarežģīta melodija, bet es ļoti ceru, ka mums izdosies, izdosies viņu izprast un izdziedāt. Uz galda. Sūdra obota gaismā hausa, sūdra biņā mēnes lēc. Sūdra obota gaismā hausa, sūdra būtas mēnes lēc. Sūdra biņā sniedziņš snīga, sūdra zvaigznes debesīs. Sūdra biņā sniedziņš snīga, sūdra zvaigznes debesīs. Sēdēga vārdu stāvā galiņā. Sūdra viņa svece sēdēga vārdu stāvā galiņā. Sūdra būta uguntiņa, deg man mājas pavārdā. Dēg man mājas pavārdā. Sūdra viņa man saktiņas, sūdra būtīs kumēliņš. Sūdra viņa man saktiņas, sūdra būtīs kumēliņš. Kalniņai mēnestiņu sveicināt. Es uzjāju kalniņai mēnestiņu sveicināt. Mēnestiņis mani deva sūdra gaismas pogumī. Mani deva sūdra kaismā spogulī. Spogulītī es redzēju savu sūdra padveselīt. Spogulītī es redzēju savu sūdra padveselīt. Izteceļa sūdra poti savu atīš. No spoguļa izteceļa sūdra poti savu atīš. Sūdra būpē manā aiznesa dzīdziļā jūriņā. Mana aiznesa dzīdziļā jūriņā. Šī ir domāta kā šamaniskā dziesma par to, kā
šī sudraba enerģija jums ļauj nonākt pie dižās jūras, pie arhetipu pasaules, kurā mēs varam saskatīt, satikt, kur vien mēs vēlamies un kurā mēs varam tā kā, nu jā, satikt savus, varbūt, kaut kādus skolotājus vai spēka dzīvniekus vai kas tam uz kuram. Ļoti skaisti dziesti. Jā. Ļoti, jā. Jā, ļoti apgarota. Pēc tādas atbilstības zinātnes likumiem ir sudraps, ir dievišķā gudrība, nu mēnesis un saule ir dievišķā mīlestība. Un spogulītis, kad ieskatīšanās sevi un ļoti, ļoti skaisti dziesmi. Vai es ar koglis tā varētu iepcēnāt? Jā, un tā jūra, ūdens, kā pazemības simbols, viscenākais. Jā, un bija tā efekts arī, ka tu dziedāji, ka sudrabs ir no, spogulis ir no sudraba, tad bija tāds ļoti liels efekts. Dzirdams, jā. Šis manas dziesmes var atrast YouTube, piemēram, ja kādam interesē vārdi un melodijas, tā kā... Jā, man vēl. Man ir... Teiksma līgo, tas ir viens, tā, nu, tāds mans raganas vārds, un es tā vārda teiksma līgo var atrast, tā kā ierakstot, nu, tur neko citu neatrod, tur tikai man YouTube kanālu var atrast, tā kā, interesē, tur arī pārējās dziesmas. Un tas kanāls saucās? Teiksma līgo, tā viņš arī saucās. Mm. Tā. Tad, nu, mums vēl aizvien turpinās. Apmēram šitā tēma, jo tā kā man ļoti, ļoti patīk šīs te sudrabainās dziesmas un tā. Un šiem ramīram ļoti mīļa dziesma. Tas ir mēnesnes nakti brauc. Viņa skaitās, nu šobrīd viņa kaut kā uztvertā, manuprāt, nepamatoti noniecinoši kā tādu kaut kādu vienkārši, nu bērnu dziesmiņu tādu, nu kaut ko tādu, ja, bet īstenībā tas ir, nu tā ir ļoti tāda, manuprāt, arī tāda šamanistiska dziesma par to, ka mēs Es vienmēr par to runāju, bet jau cilvēki vēlmēr gribas tev vēlreiz pateikt. Vienmēr tas ir tik interesanti, ka mēnestiņš naktī brauc, un viņš paņem mani kā urmanīti, nu tā kā, nu, lai es vadu viņa to tā kā karieti vai ratus, un tā vienkārši. Vienkārši es tā gāju mēnestiņš man pasauc, un tad es braucu viņa ratos. Vienkārši tas ir tik fantastiski, kā latviešiem viss ir tik tā tuvu, nu tā pasaule viss ir ļoti tuvu, tur nav tā... Jā, un tad es šausmīgi domāju, kā lai es tagad, un nu, kaut kas tāds, ja, ka jums tagad, piemēram, mēnesis tā brauc, un tā nāc ar mani, ja, jūs tā, vai ne, bet tur ir viss tik vienkārši, un tad tā tuvi. Tā. Šis gan ir saules brauc, bet šitai dziesmai palma patīk. Jā, man. Es neesmu smēķētāji, ne tāpēc man ir dzeltais rokas. Tas no kleitas. Nē, tas ir no bungām, es ar kurkumu viņu skrāsoju. Ar ko? Ar kurkumu, ir tāda garšviela, ļoti oranža. Vienkārši es gribēju kaut ko ļoti dabīgu, nevis ar kaut kādām tur, nu tā vai ne. Un tas ar kurkumu, un tad, kad es viņām tā, tad man paliek cēlēt. Bet nu skaistas sanāca. Jā. Šajā vietā bišķi iebūt pēc būtības, ja? Kad, teiksim, mans gadījums, ja? Ka mēs zinām pa Japāņu kultūru, reiki, aikido, karate, pa ķīniešiem, vai ne, enerģētiskie centri, dāņķēņi, vai ne, zināšana pa pilnam, ja? Bet, teiksim, pa savu Latvijas kultūru, vai ne, dainas, ši tautas dziesmas, kas tur, to mēs nezinām, teiksim, Mēs zinām, katrā ziņā tas viss tieši liekas tuvākais, nu, man pašai. Man īstenībā interesē daudz, kas es neesmu tāds, nu, tiksim, ierobežot cilvēks tādā ļoti, ļoti tādā rekonstrukcionālismā, tādā stikā, vai kā man viss kas interesē, bet, nu, nu, pie sirds vienkārši tiešām ir tā kā latviskās lietas, vai, nu, bet arī, jā, daudz, kas, protams, par savu lai skaists, ko mēs varam uzzināt, bet šis ir mīļā, mans mīļā. Priekš kā man dziedāt svešu dziesmu. Es esmu dziedājusi arī citas, kāpēc ne, vai kaut kāds mantras, vai ko, tas nu, jau slikti. Mums nav, man pat nevajag palikt tādiem arī snobiskiem, mums ir tur tāds un šitāds, un viss tur vispār nekam nedara, jā. Bet mums katrā ziņā ir kaut kas ļoti skaists un ļoti īpašs. Tā. Tātad mēnesniņas nakti braucam. Šo dziesmu es dziedāšu divreiz arī tiešām ir augsts.
Nē, nu man likās, ka es pūšu un tā kā, bet tie laikam bija tūvi. Es domāju, nevar tas būt mītis. Nē, nē, ir bērši. Jācīnās. Nē, man nē. Es esmu neslīgākais cilvēks, kādus pazīst. Mēs zinu, enerģijas daudz vai kā, bet man nav augsts. Jā, šeit nav uz atkārtojumu, bet četri visu laiku arī pienādīja atkārtojās piedziedājums. Un otrajā reizē varbūt jau arī atceriesieties kaut kādus vārdus arī dziedāt līdzi. Mēnestiņīs naktī brauc atrādi rīdi, mani ņemā ur manīti. Tra-di-ri-di-ri-di-ra-la-la Mēnestiņīs mani deva Tra-di-ri-di Savu zvaigžņu meitelīti Tra-di-ri-di-ri-di-ra-la-la Savu zvaigžņu meitelīti